Ko mana mīļā Belinzona, mūsu mīļā Belinzona, jo jau gadiem. Gadu gadsimtiem. Dieks nekad nav bijuši šeit, jā. Bet es nekad arī neesam filmējis, ja tā pilnīgi godīgi. Ir, kur ir Belinzonas galvenā egle, Violečka. Esot šeit centrā, cik reizes nekad neesmu bijis, baudījis mākslu. Ir baznīcu. Nē, es iekšā tam iet skaisti. Es jau nesaku, ka tur nav skaisti. Bet man jau, nu, telīs lietas, jūs saprotiet, jā. Rāklaukums un lūdzu ņegāt. Un arī mēs esam tā saģērbušies ļoti vasarīgi, jo ir ļoti silts. Nu, tas ir arī šeit normāli, plus 10. Kas pa dienu? Kas par dienu mēs nezinām, bet mēs drīz dodamies, šodien dodamies tālāk, jā, uz Bāzeles virzienā. Un tad atpakaļ uz šeieni, Ticino, Ticino. Osi. Un then we'll go back tad Milāna, Venecija, Sisi. Nu, protams, tagad ir visur ir saldojuma sale, bet šajā galā sale, protams, nu, ir tā sālīti. No piecām nulēm tikai noņem vienu nulēm. Jā, bet ja kaut ko ļoti gribās, tad, protams, var nopirkt. Bet tā kā mēs dosimies atpakaļ uz Itāliju tad, un arī uz Latviju, tad, protams, tad tur viss ir krietni vien lētāk. Tikai sāksies viss skaisti. No Šveices, Itālijas daļas Ticino mēs tagad esam atbraukuši uz Šveices Vācu daļu. Šobrīd mēs esam Bāzelē. Bāzeles pašā centrā, vecpilsētā. Mums te notika baigais kāzus braucot iekšā. Mēs gandrīz nobloķējām tramvaja satiksmi. Bet viss ir labi, kas labi beidzas un cilvēki ir smaidīgi. Pretīm nācēji miedz ar acīm. Lūk arī slavenais Bāzeles tramvajs, kuru mēs gandrīz nobloķējām. Mēs reāli viņu gandrīz nobloķējām, jo mēs iebraucām pa vidu. Un gandrīz viss arī apstājās. Vau! Kas tas ir priekšā, es nezinu. Bet re, kur ir kaut kāda egle. Nu jā, tur, kur ir tas vidus, tur arī notika mūsu bēda. Gājai tusiņa vieta, pašā centrā, cilvēki. Kastaņu sezona ir sākusies. Nevar neko redzēt, cik garšīgi, jā.
kā sēkliņas lobam. Pistācijas, jā, tā kā saka pistāču. Cik garšīgi. Redzam, Bāzelē terasītes joprojām strādā, cilvēki sēž, dzer kafiju, vīniņu. Un tas bija stāsts par terasēm, jā? Terašu laiks, baigi smukā vietuši to ir. Un ļoti, ļoti garšīgs aperols. Tā, nu kaut ko saki. Mēs ļoti labi jūtos, mēs dzeram aperoli. Aperol Spritz. Lieliski. Priekā. Šis bija labs. Tā mēs sēdējām, bija diena, un tagad ir jau vakars. Tagad mēs dodamies uz viesnīcu. Viesnīca bāze. Tā, cilvēki staigā vestītē, džemperos, ir ok pat vakarā īstenībā.